Sveiciens visiem, kuri šovakar ir pieslēgušies jauns.lv tiešraidē, gan portālā, gan oficiālajā Facebook kontā. Esam Rīgas centrā 11. novembra Krasmalā, šodien, kā visiem zināms, īpaša diena valsts svētki, konkrēti Lāčplēša diena. Kā jau tas ierasts jau vairāk gadu garumā šeit. Cilvēki vakarā parasti pulcējas, lai noliktu svecītes arī šogad par spīti COVID-19 situācijai un no tās izrietošajiem ierobežojumiem. Nav arī diezko silts, taču cilvēki ir šeit, kādi vairāk desmit viņi šeit ir, un tā kustība visu laiku notiek uz vietas, gan arī Rīgas pašvaldības policija un valsts policija pa skaļruņiem dzirdams jau ierastais divu gadu laikā bieži dzirdētais. Paziņojums par nepieciešamību ievērot distanci un citas noteikums nepulcēties skan. Jā, tādās noskaņās šogad svecīšu nolikšana Krasmalā. Cilvēki gan daudz, svecīšu, kā iepriekš redzējāt, arī diezgan daudz. Lāpus, kur atrasties ne vairāk par divām personām, vai ģimenes lokā. Ievērojiet norādi. Neapdraudiet visu cilvēku veselību un drošību. Uzmanību policija. Cilvēki nāk gan individuāli, gan ar ģimenēm un šķiet, ka darba biedriem. Tikmēr valsts un pašvaldības policijas šeit pa vidu patrulē, mēģinot panākt to, ka cilvēki nepulcējas, uzturās vai pa vienam, vai divatā, vai ģimenes ietvaros. Kā zināms, Lāčplēša dienā svinam Latvijas
Latvijas bruņoto spēku pašu pirmsākumu spēju nosargāt nu pat dibināto Latvijas valsti, aizstāvoties pret Bermontu karaspēku notikumi un darbības, kuru dēļ pavisam noteikti Latvijas valsts līdz mūsdienām ir eksistējis un pastāvējis par spīti garam okupācijas laika posmam. Un to tad arī atzīmējam šeit nākotīgi gadu noliekot svecīts. Jā, valsts nekustamie īpašumi jau vairākas dienas iepriekš publiski minēja, ka arī šogad tiks nodrošināta iespēja nolikt svecītes. Pie Rīgas pils mūriem pati Rīgas pils gan iepīta būvniecības sietā, kā zināms, vairākas gadus jau notiek diezgan vērienīgi būvdarbi šeit. Un to visu šovakar izgaismo cilvēku atmestās svecītes. Vairums cilvēku atnāk noliek svecītes, varbūt iepozē kādai bildei un dodas projām. Mazums ir tāds, ka šeit paliek un pulcējas. Pagaidām, lai arī dzirdams valsts policijas paziņojums par skairuņiem, nav manīts, ka policistiem būtu problēmas kādus cilvēkus skubināt, doties projām un nepulcēties. Cilvēki atnāk noliek svecīt un to tad arī izdara dodams projām. Šeit pat tāda neliela rinda šad un tad veidojas. Pie brīvības pieminekļa, cik zināms, arī cilvēki atstāja svecītes, tur gan šķiet mazāk nekā šeit Krasmā. Tas viss tādā sastrēguma stundas kņādu fonā kopā ar nevisai labajiem laikapstākļiem pietiekam apgrūti no situāciju, bet sīk atminos šķiet, ka pēdējos gados tie laikapstākļi diezgan līdzīgi šajā dienā bijuši, bet cilvēki tāpatās ierodās. Jā, nu šādi šobrīd 11. novembra Krastmalā pie Rīgas pils izskatās. Paldies visiem, kas sekoja līdzi īsai reportāžai, lai jauks jums šis atlikušais svētku vakars.